Jau vairāku gadu garumā nepārtraukti attīstot un pilnveidojot Smeceres sila sporta un atpūtas bāzi, madoniešu mērķtiecīgums iekļūt starptautiskajā biatlona apritē vainagojies panākumiem, jo, kā ziņo Starptautiskā biatlona federācija, Madona iegūsi tiesības 2021. Gada sākumā uzņemt pie sevis atklāto Eiropas junioru čempionātu biatlonā. Vairāk kārt ir bijuši IBU inspektori šeit, lai skatītos, kā mēs strādājam. Esam plānojuši, projektējuši šo šautuves rekonstrukciju un stadionu jaunā rekonstrukciju. Saskaņojuši arī ar IBU inspektoriem. Šobrīd darbi turpinās, lai varētu visu izdarīt, lai varētu sekmīgi šo pasākumu šeit, Madonā, noorganizēt. Kaus ir Gunārs Igaunieks. Madonai tas ir gods un iespēja iziet starptautiskā apritē, taipat laikā apzinoties uzticētā pienākuma tālākajošās sekas. Ir gandarījums, ka ir iegūts, bet saprotam arī to, ka tie atkal noteikti ir lieli izaicinājumi un pienākumi un daudzas lietas, kas ir jāizdara tā, lai tas viss būtu labi, lai tas nebūtu vienīgais, bet tur turpinājumā būtu nākamie pasākumi, kas līdz ar šo šautuves rekonstrukciju un bāzes attīstību būs iespējami biatlonā. Zīmīgi, ka saskaņotajā kalendārā nedēļu pirms tam 2021. Gadā no 25. Līdz 31. Janvārim Igaunijā notiks IBU kausa posms junioriem, bet 2022. Gada martā plānots pasaules kausa posms pieaugušiem OTP trasē Igaunijā. Nedēļu pirms tam sacensībām arī tiekot aizvadītā Minskā. Biatlonā Starptautiskā federācija pasākumus vienmēr plāno pa blokiem. Tas ir nozīmē, ka tuvā rādījus atrodas vairākas bāzes, kur var notikt vairāki posmi pēc kārtas. Mēs šobrīd esam tādā labā vietā, jo blakus ir OTP, kas ir 200 km. Pleskavā ir vēl viena bāze, kas atbilst IBU noteikumiem. Un šobrīd arī ir uzbūvēta bāze Raubičos pie Minskas, kas arī nav tālu, lai mēs būtu komplektā ar viņiem nākamo pasākumu sasniegšanā. Organizatori paziņojuši, ka 2021. Gada sacensības notiks no 1. Līdz 7. Februārim, un iespējamā dalība tajās ir kā īpašs stimuls arī Madonas jaunajai sportistu paaudzei. Šobrīd ir noliktas mērķis, uz ko mēs iesim šos 3 gadus, un noteikti šajā vecumā tas ir ļoti svarīgi, ja ir mērķis, uz ko mēs ejam. Es domāju, ka arī mēģināsim pilnveidoties un augt. Tas ir tiešām ļoti liels sasniegums gan Madonai, gan Latvijai. Es esmu priecīga, ka mums būs arī jauna šautuve, un mēs varēsim tā kā labākos apstākļos šaut, jo, diemžēl, šobrīd ir tā, ka mēs varam tikai tukšaušanu šaut pārsvarā, jo notiek rekonstrukcijas darbi. Bet tieši tajā 2021. Gadā notiks šīs sacensības, un ir motivācija trenēties, jo gribas tikt uz šīm sacensībām, protams, un pierādīt sevi no labākās puses, kā arī, jā, ir arī tā motivācija, ka mēs varēsim šaut labākos apstākļos. Man ir ļoti motivē tas, ka kaut kas tāds šeit varētu notikt, ka tā ir mājas trase un ka es varēšu piedalīties. Un tas būtu tā kā, tas būtu ļoti ideāli, ja es varēšu parādīt sevi šeit un tik tālāk. Un mans mērķis tiešām ir nostartēt un parādīt sevi Latvijai, ka es varu. Ja mēs attīstīsim šo bāzi un mēs varēsim gatavoties pilnvērtīgāk, es domāju, ka mēs varētu izcīnīt ļoti augstas vietas, kas arī pāris gadus atpakaļ mūsu jaunieši spēja arī jau šāda veida sacensībās izcīnīt augstas vietas, un es domāju, ka mums ir visas iespējas, mēs uz to ejam. Kaus ir Latvijas biatlona federācijas prezidente Baiba Broka. Madona Latvijas biatlonā ir viena no centrālajām pilsētām. Biatlona daudz ir atbalstījusi arī Madonas novada pašvaldība, un viņai prieks, ka tas nav palicis bez rezultātiem, jo tagad arī citu redzēs, ka šādam atbalstam ir nākotne.